Nu tā, šitā te mēs ierodamies uz darbu parasti pēc pusdienā. Šūtstājs! Kur tu konteineri izjūt ārā? Šitais ir galvenais metinātājs mums šodien. Inspektors Didžkevičs. Un viņš parādīšu, ko viņš mums šodien metinē konteineri, ja? Es nemetināju. Nā, labi, taisnoja Eņģis, ik šitās te. Nu, tu redzēt, bet cik kapitāli. Taisni vienkārši. Kapitāli. Nu, šito Ņemot... es nezāģēju, šito filmētājs zāģēju. Tāpēc ir šķība. Nu, tā nevar pat uzfilmēt. Šitais ir mans konteiners numur 6. Sauksam viņu tā, kurš ir jānokrāso vēl. Un to mēs darīsim drīz vien, kad ārā būs... Plus 30. Plus 30. Bļaļ, tik liels. Atvainojiet, ļoti liels vienkārši. Ka nevar nofilmēt. Šitāds te. Un tad mēs kopā ar Edžu uztaisīsim par skaisto konteinerīti. Nokrāsosim un būs viņš, es domāju, būs sarkans. Kā tad rozā, bļaļ?